Kutelis ir studijā. Ir dzīvība arī ārpus Rīgas. Wow! Jā, jā, tas ir pilnīgi jauna priekš manas informācija. Izrādās, ka ir tādas vietas kā Krāslava, Aloja, Valka, par ko es tam citu biju pilnīgi pārliecināts, ka tas ir Igaunijā, ir Pļaviņas, ir Lejiņas, Mežiņi un citi Iņi un Jaņi. Un kāpēc par to mēs neko nezinām? Tāpēc, ka reģionos ir ļoti bēdīgi ar presi, bet preses izdevumi tur ir. Jo reģionālā prese bieži ir tā kā tāds tālavas taurētājs, bet bez taures. Pūst tā kā pūš, bet dzirdēt jau nevar. Kā stāsta Panorāma, tam ir iemesls, jo reģionālajiem avīzēm ir jākonkurē ne tikai ar nacionālajiem medijiem, bet arī ar pašu savu pašvaldību. Pašvaldībām ir pienākums informēt savus iedzīvotājus par pieņemtajiem lēmumiem, taču pašvaldību finansētie laikraksti publicē rakstus arī par citiem tematiem un pelna ar reklāmu un sludinājumiem. Bet vai tas ir normāli, jūs jautāsiet? Nē, atbildēšu es. Jo likums, redz, ļauj pašvaldībām iesaistīties komercdarbībā tad, ja tirgus nav spējīgs nodrošināt sabiedrības interešu īstenošanu kādā nozarē. Proti, ja nav neviens pilsētā, kas paņemtu divus kaķus, tad dome tos var paņemt, kā jūs zināt. Turklāt pašvaldībām likumā ir noteikts informēt iedzīvotājus par saviem lēmumiem un neko vairāk. Nu, paskatīsimies, kā tad pašvaldībām veicās ar sabiedrības informēšanu par lēmumiem. Neticēsiet, bet visvairāk pašvaldību izdevumos ir aprakstītas dažādas labās ziņas. Ziniet, ir tāda sajūta, ka What a wonderful world. Tādā pozitīvisma kampaņa visa gada garumā un visam pa vidu mērs ar šķērēm rokās un smaidu sejā un šņikā tik nost. Ņemsim pa piemēru Valkas domas priekšsēdētāju Ventu Armandu Krauklī, cilvēku ar diviem vārdiem un tikai vienu megahitu. Pat meitene, maiņa skaista kā paiņa, kādēšai vilcienā lems tikties mums. Iespējams, ka Kraukļa kungu neatpazinātā viņš bija tas ar brillēm un pūšamo kaut kādu instrumentu un pirms 100 gadiem. Kraukļa, precīzi pirms 100 gadiem, jā. Kraukļa kunga vadītajā pašvaldībā ir pašvaldības avīžele Valkas novada vēstis, kas pēc satura mierīga varētu būt arī viņa personiskā dienas grāmata. Pilnīgi mierīgi. Nu, piemēram, vienā numurā valcēnieši tiek iepazīstināti ar 14 bildēm, kurās ir 14, kurās ir ļaudis, bet sešās no tām ir smaidīgs Kraukļa kungs. Vai tas ir normāls priediet paši lūk arī tabulā? Var sarakstīties Valkas novada iedzīvotāju skaits 9479 un Valkas novada domas priekšsēdētāju skaits 1. Un neatņemama sastāvdaļa bildēs ir arī sarkanā lentīte, kas ik pa brīdim tiek griezta un griezta. Patiesībā, ja jūs kaut kur tuvumā ieraugāt sarkanu lentīti un jūs atrodaties Valkas novadā, nebīstieties no Kraukļa kunga, jo viņš nebūs pašā staba galiņā, kā varētu gaidīt, bet jums blākus un viņam rokās būs šķērs. Šitas viss jāatzīst, ka velk uz to, ka Valkas mērs varētu arī jaundzimušajiem svinīgi griezt labas saiti ar vārdiem Laipni lūgti Valkā. Jā,